No 1. maija Ventspilē atkal brauc mazbānīts. Abām lokomotīvēm ir jau 100 gadu. Izrādās pasaulē šāda veida lokomotīvas ir tikai 25. Par godu mazbānīšu 100 gadē muzejā top arī grāmata. Tvaika lokomotīvēm pievienojies jauns satiksmes līdzeklis motodrezīna, kas apmeklētājs priecēs aktīvākās sezonas laikā. No svētdienas muzeja administrācijas ēkā skatām jaunu krājumu izstādi, kas veltīta Adatai. Muzeja teritorijā šopavasar spriņģo arī trušu ģimenes, un tuvojas arī jau tradicionālais vasarsvētku koncerts Lielirbas Baptistu baznīcā 15. maijā, kā arī 22. maijā šī muzeja teritorijā iesvaļā kāzu štelles. Tas ir pasākums, kas veltīts gan tiem, kas vēlas precēties, gan tiem, kas kāzas organizē.